Datori pele viņus aizved tālāk nekā baltais spieķis, palīdz nomaksāt rēķinus, izlasīt pašiem ziņas un dod iespēju iepirkties internetā. Tāpēc projekta pieslēdzies Latviju laikā notiek arī vairdzīga cilvēku ievadīšana datoru pasaulē. Un stāstā ir Kīnce. Vai tev vajag punktu? Latvijas neredzīgo biedrības Rīgas pilsētas organizācijas telpas ir mazas, bet šo cilvēku apņēmība liela. Vairāk nekā 40 cilvēki pieteikušies mācīties strādāt ar datoru un peli. Viņus mācīs Antra Balode, bijusī skolotāja, kas skolēniem atdevusi 30 mūža gadus. Pēdējos kā informātikas un programmēšanas skolotāja Āgens Kalnvalsts ģimnāzijā. Tāpēc viņai nav grūti 10. Reizi skaidrot klikšķini pelītais sunīša un rakstu. Ar veselības problēmu rašanos esmu no skolas aizgājis projām, kļūst pati par vairadzīgo un tagad mācu to, ko zinu, sev līdzīgiem. Šī ir projekta pieslēdzies Latvija jaunākā grupa. Atšķirībā no pensionāriem, kuru mācību klasēs reizēm bija 10 un 15 cilvēki, šajās nodarbībās var palīdzēt tikai diviem, jo katram viss jārāda un jāstāsta personīgi. Viena no skolniecēm Anita redz zaudēja strādājot rūpnīcā, datorkurs esot kā otra elpa. Es drīz rakstīšu visiem, ielikšu sludinājumu. Varbūt vīru jaunu atradīšu sludinājumā. Tas ir joks. Ins Heidemanis ir mūsu bijušais kolēģis, Latvijas televīzijas darbinieks. 70. gados viņš veidoja reportāžus panorāmā, pēc tam strādāja TV pirtī. Redzes problēma, protams, ir tāds zināms apgrūtinājums. Jo, nu, kāds saka uz ielas, ej, kur tu tāds lielīgs pagāji garām, ja? Es saku, nu, tā ir, vai ne? Es saku, bagāts esmu palicis, iedomīgs esmu palicis, nepazīst cits, vai es? Īpašus datorus vairdzīgiem nevajag, viņi mācībās izmanto Windows programmu Lupa, kas ekrānu ļauj palielināt pat 12 reizes. Katram vairadzīgam, kā viņam ir izdevīgāk, vai palielina noteiktu lauku, vai palielina visu ekrānu, vai parāda kāda ekrāna daļu vienā joslā, tā kā iespējas ir. Šodien jau, praktiski, cilvēks bez tā nevar iztikt. Visi rēķina apmaksas un visas saraksts, e-pasti, jā. Mēs iemācījāmies attaisīt šito lapiņu, savu mapīti, un uzrakstīt jau vēstuli, un es jau viņu saglabāju, un nevaru atrast to desktopu. Kā man viņam aizsūtīt? Es viņam uzrakstīju, Ins, esi pacietīgs. Viņš visu laiku, man nesanāk, man nesanāk. A, es pati meklēju, no Antru pasaules uz savu skolotāju. Bet, nu, gribu pati vairāk ar to peli baidos, tas zūt, un, nu, tikko trešo reizi mūsu nodarbība. Tik ātri jau neiet. Pieslēdzies Latviju laikā datoru prasmes apguvuši vairāk nekā 20 tūkstoši cilvēku. Tagad viņiem pievienosies arī vairadzīgie seniori. Vaidētāji klubi visādi ir izveidojušies, jā, un pieprasīt kaut ko tur valdībai vai kā. Bet kāpēc tu nepieprasi pats sev, jā, un kāpēc tu neprasi, ko es varu dot savai valstī, un kāpēc es prasu no valsts, jā. Jo man ir jādod savus piedāvājumus. Ja es Radio Merkurs 11. Gadu jau strādāju bez maksas un veidoju raidījums 3 ēteru stundas nedēļā, man kolēģis saka, Heidemann, tu esi idiots. Ja? Es saku, redz, uz idiotiem jau tā pasaule balstās, vai ne? Klusībā un vienatnē un man viss ok. Aikins, Tainslāts, Latvijas televīzija.